Re, viss ēters ir te! Ja Putins bija cerējis mūs salaust, tad viņš ir izdarījis pretējo, vēl vairāk saliedējis, tā saka Ukrainas galvaspilsētas Kīvas iedzīvotāji. Pēc tam, kad Krievijas uzbrukumos smagi cietusi elektropiegādes sistēma, Kīvā izveidotas neuzvaramības stacijas jeb punkti, kur cilvēki var nākt kopā, sasildīties, uzlādēt telefonus un lietot internetu tajos mirkļos, kad Krievijas apšaužu dēļ pilsēta palikusi, piemēram, bez elektrības vai interneta. Un Kīvā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Mēs šobrīd atrodamies vienā no Kīvas mikrorajoniem, apmēram 3 km no Kīvas centra, kur ir izvietots viens no šiem sildīšanās punktiem – telts, kas ir izvietota pie viena no ugunsdzēsības punktiem, kā visi pārējie šie sildīšanās punkti. Un iesim paskatīties iekšā, kā tur izskatās. Šīs telts šeit Kīvā atrodas kopš trešdienas, kad Krievija veic īpaši smagus uzlidojumus tieši enerģētikas punktiem, izslēdzot un atņemot gaismu, siltumu un ūdeni gan Kīvai, gan Lvivai, gan citām vietām Ukrainā. Un šajā teltī tātad cilvēki var nākt katru dienu, šeit var sasildīties, šeit ir piemēram bērnu stūrītes, var bērni paspēlēties, kamēr vecāki uzlādē mobilos telefonus. Šeit ir tēja un te var vienkārši pabūt kopā, sasildīties un pārdzīvot šo laiku, un kā ukraiņi šīs telts ir nosaukuši, tās ir tādas izturības un arī parādīt spēka vietas, parādot, ka Putins patiesībā ar šiem uzbrukumiem nevis ukraiņu tautu salauž, bet padara aizvien stiprāku. Un šajās teltīs, kā mums sāstīja šeit vietējie, kas strādā, piemēram, vakar bija ieradušies aptuveni 200 cilvēku, un katru dienu tiešām nāk rietnes pulciņš, tagad te ir tukšs, jo Kijevā jau ir ļoti daudzās vietās atjaunot elektroenerģiju un cilvēkiem ir mājās pašiem, kur uzlādēt mobilos telefonus un arī pamazām parādās siltums un ūdens. Līdz ar to šīs vietas varbūt nav vairs tik aktuālas, bet katrā ziņā šīs teltis neaizvērsies vēl ilgi. Un kā saka ugunsdzēsēji, kur šeit dežūrē, ka iespējams tas būs vajadzīgs līdz pat pavasarim. Katrā ziņā Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis ir sacījis, ka šie ir uzbrukumi cilvēcei, jo pārtraucot elektroenerģiju, siltumu, ūdeni, patiesībā Krievija nodara vislielākās sāpes vismazāk aizsargātajiem sievietēm, bērniem, cieši ģimenes, un tāpēc šie uzbrukumi ir īpaši nežēlīgi, bet ukraiņi turas. Un jāteic, ka šodien Kijevā arī ir mitrs un augsts, nav mīnusi, bet joprojām ir drēgans, un pārdzīvot šo karu šādos apstākļos ir īpaši grūti. Ines Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kijevas, Ukrainā.